sistēmu. Pirmais savas bažas par rezultātu leģitimitāti pauda partijas progresīvie pārstāvis vēlēšanu komisijā. Aldis Austers uzsver, ka pēc balsu saskaitīšanas nebija iespējams redzēt, kā rezultāti tiek apkopoti. Kā redzat, es papīrs mums neesmu paņēmis līdzi, jo es mums neesmu pat ieskatījies. Jo šobrīd nav jāiepilnījums viņus izvērtēt, ņemot vērā to, kā notika šis process. Viņa viedoklim pievienojās arī Latvija pirmajā vietā un stabilitātei pārstāvji, paužot, ka rezultātus nevar nec apšaubīt, nec tiem piekrist. Komisijas vadītājs saka, ka pārmetumi ir nepamatoti. Visi komisijas locekļi pienalījās procesā pirms vēlēšanām un paši lēma par norisi. Visi mehānismi, kādi bija Eiropas parlamenta vēlēšanās, tika apstiprināti ar centrālās vēlēšana komisijas lēmumu. Neviens lēmums nebija brīvprātīgi kaut kādā veidā izgrūsts no kaut kurienes. Šeit piedalījās pilnīgi visi komisijas locekļi. Bet augstākās tiesas tiesnese Marika Senkāne, kura arī ir komisijas locekla, saka, ka šaubām ir jābūt pamatotām. Šoreiz tā nav. Viņa arī piebilst, ka jau iepriekš bijuši mēģinājumi komisijas darbu politizēt. Tad jau vajadzēja pirms vēlēšanām. Kā saks, izstos zvanus un teikt, te nav kārtībā, šī nav tāda instrukcija, viņa kaut kam neatbilst, to mēs nevaram darīt tā, to citādāk. Šādu signālu nebija. Vēl vairāk, līdz vēlēšanām, visi vēlēšana komisijas locekļi bija viensprāts, ka mums viss ir sagatavots, ka viss darbojās, ka viss būs kārtībā. Nu tad ko tad mēs šodien darīsim? Citas vēlēšanas organizēsim? Aldis Austers mudināja balsot par rezultātu apstiprināšanas atlikšanu. Komisijas priekšsādātāja argumentēja, ka kopš vēlēšanām visiem bijusi iespēja pārbaudīt rezultātus, salīdzinot iecirkņu protokols ar publicētajiem rezultātiem. Balsojumā tika lemts vēlēšanu rezultātus tomēr apstiprināt. 6 locekļi balsoja par, 3 no balsojuma atturējās. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.